Re, viss ēters ir te! Ar skaļu līdzi dziedāšanu un karstasinīgām dejām aizvadīts Olgas Rajeckas koncerts Londonā Daugavas Vanagu fonda namā. Kā vēlāk izrādījās, zāle bija par mazu, lai uzņemtu visus tautiešus, kas vēlējās dzirdēt un redzēt spilgto mākslinieci. Koncertu baudīja arī mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Tie, kuriem bija paveicies nopirkt biļetes, jau laicīgi ieņēma labākās vietas. Zālē ļauts atrasties tikai 60 cilvēkiem, tādēļ, lai arī gribētāji bija vēl daudz, tomēr vairāk iekšā laist nedrīkstēja. Tad, kad viņai iznāca dziesma, kad man vairs nebūs 16, tad man tieši arī bija 16 gadi. Un tad likās, nu kā tā var būt? Tieši dziesma, un man ir 16, un dziesma tāda ir 16. Jā, un tā man ir ļoti sirdī tuva dziesma. Zemeņu lauks un 16. Man šīs dziesmas patīk, tādēļ esmu šeit koncertā. Es pat varu nedaudz padziedāt līdz piedziedājumam. Es viņai solīju, ka nu, mēs varētu kādien aiziet uz koncertu, un tad es skatījos Rajeckas koncertus Latvijā, kur mēs varētu aiziet. Kopā, bet nu nesanāca tos laikus salikt nekādi. Nu, kā pa pārsteigumu dzirdēju, ka tieši šeit Londonā viņi būs. Dziedāja visa zāle, labprāt darbojoties līdzi un dejojot. Rakstīja cilvēku un prasīja, vai tiešām pat Olga būs. Nevarējām izdomāt, kur viņi varētu ietilpt, jo te tomēr tā zāle nav liela, bet nu super, jā. Cilvēka atsaucība un Olga pati, nu, jā. Mūžam jauna un vitāla. Šodien cilvēki ir mainījušies. Viņi nāk uz koncertiem, viņi pērk biļetes. Un viņi grib atbalstīt latviešus un vispār grib atbalstīt mākslu un grib atbalstīt labus izpildītājus. Paldies jums visiem, kā atnācāt no sirds. Vienības draudzene ir dzimšana diena, 4 gadi paliek, un vēl tieši es vēl smējos. Re, ka viņi iedās tev, kad vai tu mani mīlēs, kad būs 16, un tieši tevi izsauc uz skatuves. Super, koncert bija fantastisks. Olga, mūsu Latvijas lepnums, mēs tev mīlam, tu esi superīga sieviete, un mēs tev dievinām, un paldies par šo vakaru. Pēc koncerta uz skāpnēm sastājās rinda gan pēc autogrāfiem, gan kopīgiem foto. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.